Pagājušā gada rudenī tika uzsākti darbi pie Leču kalna un 1905. Gada pieminekļa apkārtnes labiekārtošanas, kā to paredz izstrādātā deviņu pakalnu koncepcija. Kādi darbi tur šobrīd notiek un kā paredzēts sakārtot šo vietu, skatieties sižetā. Lai līdz 2020. Gadam sakārtotu un labiekārtotu Talsu pilsētas deviņus pakalnus, pagājušā gada sākumā domas deputāti apstiprināja koncepciju, kurā apzināts veicamo darbu kompleks katram pakalnam. Jau no 2016. Gada rudens notiek Leču kalnā esošā 1905. Gada pieminekļa apkārtnes labiekārtošana. Koncepcijas ietvaros plānot sakārtot gājēju celiņus, izveidot apgaismojumu un vietu ap pieminekli iekārtot tā, lai iedzīvo un viesi var brīvi piekļūt un aplūkot šo apskates objektu. Svarīgi esot šo vietu sakārtot arī tā, lai ikdienā ir vieglāka teritorijas kopšana un kārtības uzturēšana. Zemes teritorijas tātad tiek planētas un pielāgotas pļaušanai, un arī lai iedzīvotāji varētu vienkāršāk pa viņiem pārvietoties. Tad arī pieeja pie pieminekļa tiek uzlabota. Lai nav tikai kāpnes, bet arī var piekļūt ar ratiem vai cilvēku ar īpašām kādām vajadzībām un kustību traucējumiem. Un arī tiek nodrošināts tas, lai šī teritorija būtu redzama arī no Brīvības ielas, vai nu braucot ar transporta līdzekļiem vai ejot par gāja celiņgam Brīvības ielas. Tad šī zeme pauguru, kas daļai aizsēdz šo te pieminekli, un arī koki, kas aizsēdz šo pieminekli īpaši vasaras laikā, kad ir labs, tad tas tiek sakārtots tā, lai šis te kalns un piemineklis ir redzams. Leču kalna labiekārtošanas darbus veica uzņēmums IA Delta AP un plānots, ka tie tiks pabeigti līdz jūnija sākumam. 1905. Gada pieminekļa apkārtnes sakārtošana izmaksās aptuveni 80 000 eiro. Nu, lai šī vieta būtu plašāka, tad arī gadus apakaļ mēs šeit sakārtojam arī gāja celiņu uz Valsts ģimnāziju no 1905. Gada ielas. Un arī sakopam pie Valsts ģimnāzijas parku, kur bija vecie koki, kokiem zari jāsakop, un aizzāģē ārā tas, kas tur liekas. Tā kā šī te teritorija ne tikai kā Leču kalns, bet arī tai piegļošā teritorija diezgan plašos apmēros ir arī sakopta. Par Leču kalna labiekārtošanas darbiem interesējās Kristīne Freimane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.